Sveiciens visiem raidījumā Latviešu radošā skatuve. Laiks ir paskrējis nemanot un jāsaka, ka šis ir pēdējais šīs sezonas raidījums. Un šajos raidījumos pie mums ir viesojušies ārkārtīgi daudz ļoti radošu un talentīgu viesu un nemainīgi tā tas būs arī šajā dienā. Noslēdzot sezonu, mēs ieskatīsimies nākotnē un viens no satraucošākajiem un interesantākajiem moderno tehnoloģiju attīstības virzieniem, kas viennozīmīgi mainīs mūsu nākotni, ir mākslīgais intelekts. Tāpēc šajā redzīmā parunāsim par to, kā mākslīgā intelekta risinājuma un attīstības iespējas jau ietekmē un nākotnē varētu mainīt kultūras un radošos sektors. Studijā uz sarunu esmu aicinājusi lieliskus četrus viesus. Viens no tiem ir mākslīgā intelekta pētnieks un jaunu uzņēmumu Asija dibinātājs Evalds Urtāns. Sveiks, Evald! Jauno mediju mākslinieki Sabīna Šnē un Jurģis Peters. Sveiki! Satura un tekstu veidotāja Julija Gifford. Prieks jūs redzēt studijā un sāksim uzreiz ar tādu smago artilēriju. Un šis jautājums, kā mēs aizkadrā runājām, visvairāk laikam piestāv Evaldam šajā gadījumā. Un kurš gan nezina jēdzienu mākslīgais intelekts, vai ne? Bet tomēr diez vai lielākā daļa no mums un mūsu klausītājiem varētu to paskaidrot. Pavisam īsi, ko tad nozīmē un kā funkcionē mākslīgais intelekts? Jā, paldies tev. Tas, ka es pa konferencēm braucu, joprojām parāda to, kad es jautājumu parasti man bildīt līdzi ar to, kad cilvēki domā, ka mākslīgais intelekts ir daudz līgumi. Un kas tas tā bija sena apakaļ, pirms 30 gadiem, bet tas, kāds mākslīgais intelekts ir mūsdienās, kas ir balstīts uz dziļo mašīnu mācīšanos, uz tiem mākslīgiem neironu tīkliem pēdiņās, ir tas, ka tur nav neviens likums vispār, neviens likums nav ieprogrammēts. Tas, kas, ko tas balstās, ir uz datiem, uz funkciju grafu kā matemātikā, kā algebrā, nevis kā programmēšanā. Un tad tur ir tādi koeficienti, kurus vajag atrast. Nu, jūs iztāvojaties tā vai ne. Un tad ir tā spēle ir atrast tos koeficientus, un tur ir labi algoritmi tam paredzēti. Un tad, kad to atrodi, tad beigās tu vari iebarot tam mākslīgajam intelektam. Piemēram, ja mums ir kaut kāds robotiņš bildi, kā matrici, ja salikt viņus rindiņā, visus tos piksei krāsiņus, iebarojam iekšā, caur tām funkcijām iziet caur informāciju, un galā ir atbilde, kusties pa kreisi, pa labi, uz apakaļ, sani, un ieliekam to ciklā, un mums ir tā kā klasiski liktos kaut kāds intelektuāls robots. Nu tā īsumā. Cik tālu mūsdienu zinātne ir tikusi mākslīgā intelekta pētniecībā, un ko var un ko vēl nevar izdarīt ar šiem advancētajiem algoritmiem? Jā, nu mēs neesam vēl tur, kur tagad grāmatas ir, neesam iznākuši super intelligence, bet tajā brīdī, kad ir pašapzinīgs kaut kāds mākslīgais intelekts, tas tur mēs esam vēl ļoti tālu no tā. Nesen bija tas, ka tur Google inženieris viens bija, kur pēc tam atlaida, kurš tādaisīja problēmas, ka viņš teica, domāja, ka Google ir uztaisījis botu, kas ir pašapzinīgs, jo viņi tur rakstīja ziņas un viņam likās, ka tur pretī ir īsts būtne, ka viņi tur iesprostots un tā tālāk. Bet, nu, ja tu zini, kā tas ir uzbūvēts, tad tu zini, ka tur nav nekāda iespēja pat būt nekādai pašapziņā iekšā tajā būtnē. Nu, tā, no tā mēs esam diezgan tālu. Cik lielā mērā mākslīgā intelekta darbība ir pielīdzināma cilvēku smadzeņu darbībai? Jā, viņi diemžēl, tā kā nesoties to sauc mākslīgie neironu tīkli, viņi sākotnēji tur 50. Rosenbachs tur un citi izdomāja to teoriju, un tad bija apsolīts, ka būs neironu tīkli un tā tālāk, un ka viņi tur potenciāls uzkrājās, un tad tur kaut kas izšaujās, un tā. Ja jūs ievērojuši, ka pašlaik viss strādā uz tiem GPU, uz lieliem datoriem, vai ne tie mākslīgie neironi, un viņi noteikti paralēli, un tur nav laiks. Mums cilvēks smadzenēs ir ķīmiski process, visur ir laiks, vai ne? Un laika dimensija vispār neeksistē. Viss tā vienkārši parasta algebra matemātika, un tur būtībā nav nekāda līdzība īstenībā. Tur ir tāda ļoti, ļoti attāla pievilkta līdzība, un sakot, es pat nezinu, vai mums gribētu viņus padarīt līdzīgāks par cilvēku neironu tīkliem, jo viņi ir savā ziņā efektīvāki dažās lietās, citās lietās mēs nezinām šo to.
Kā ir ar mākslīgo intelektu un tādām īpašām cilvēku spējām, kā emocionālā inteliģence, radošums, attiecības un jūtas? Manā ikdienā es ļoti daudz rakstu, daudz tekstus, un mans secinājums arī izmēģinot dažādu veidu mākslīgā intelekta rakstīšanas rīkus, tā pieredze ir novedusi pie tā, ka tas mākslīgais intelekts var ļoti daudz ko darīt. Viņš var apkopot informāciju, viņš var salikt viņu to informāciju, bet tas, ko viņš nespēja, ir tās cilvēciskās nianses, kā emocijas, kā politkorektums, kā valodas toņa pielāgošana lasītājiem. Un tad šeit es arī īstenībā nesen runājos ar Tildes vadītāju, un viņi arī ir attīstījuši mākslīgo intelektu tieši tulkiem. Un viņu rīku izmanto visa Somijas valdība. Un viņš stāstīja, ka Somu valodā, ja tulko uz angļu valodu, piemēram, tad tas tulkojums izklausās īstenībā ļoti strups, kas ir daudz strupāk nekā, piemēram, cik angliski runājošie ir pieraduši runāt. Un tad attiecīgi, ko viņi dara, viņi tāpatās neizmanto tikai mākslīgo intelektu savai tulkošanai, bet viņi to izmanto kā pirmo soli tulkošanai. Un tad viņiem ir cilvēks, kas pieiet klāt un tad pielāgo visu tās mazās nianses. Viņi izlasa, viņi angļu valodā pieliek klāt visāds would un should un diemžēl un lūdzu un šitādas te, kuras varbūt neizmanto somu valodā, kas tad izpaliek no tiešā tulkojuma, bet tad ieliek to emocionālo nepieciešamo, lai varētu būt veiksmīga, efektīva saruna ar, piemēram, angliski runājošiem. Vai kādam vēl ko piebilst pie šī? Es varētu par to varbūt paturpināt par to kaut kādu radošu aspektu. Un, manuprāt, nu, es pats diezgan daudz strādāju mākslīgā intelekta rīkiem, darba radīšanai, un manuprāt, tas, kur viņš tiešām brīnišķīgs, ir to arī tehniski radīt skaistus attēlus, to arī radīt attēlus līdzīgā stilā. Tas viss ir tiešām fantastiski, bet man šeit, kur tas radošums īstenībā ienāk, ir bieži vien tā spēja salikt kaut kādus it kā tālu esošu jēdzienus, sasintezēt viņus un tad no tā radīt šo jauno kaut kādu saturu. Manuprāt, tā ir lieta, ko mākslīgais intelekts īsti vēl nevar izdarīt, jo viņš var izdarīt labi vienu lietu, ko tu ņem iemāca, bet paņemt no kaut kādām divām pilnīgi dažādām disciplīnām, tur man šķiet aprūkstās. Kas ir tie ierobežojumi, kas varbūt traucē mākslīgā intelekta risinājumiem, ienāk gan mūsu ikdienā, gan kultūras un mākslas sektoros? Vai tur ir kādas limitācijas vai klupšanas akmeņi, jūsuprāt? Manā pieredzē, atkal runājot par rakstīšanu, ir iemesls, kāpēc mēs, piemēram, nevaram izmantot šitos rīkus mūsu ikdienā, ir tāpēc, ka tie rīki izmanto gatavas formulas, un tās formulas tad noved pie vienveidīguma. Viņi noveda pie paredzāmiem teikumiem un rindkopas ietvaros, viņš vienkārši atkārtojās ļoti daudz, un tas padara tādu neinteresantu saturu. Tas ir darbinieks, ko mēs atlaistu. Un tad, attiecīgi, mēs ar šito nevarētu strādāt. Un tad tieši tā viņam pietrūkst šis radošums. Viņš nav spējīgs. Viņš spēja paņemt to formu, piemeklēt, iemācīties, kas strādā citos rakstos, bet viņš nespēja izdomāt, nezinu, tieši šai situācijai, tieši šim kontekstam, kas varētu būt tas interesantākais veids. Viņš nemāk interesantumu. Jā, tur pietrūkst tā kreativitāte. Jā. Bet es arī domāju, ka runājot par to, kas aptur vēl, tā noteikti ir arī nauda un tas ir finansiālais aspekts. Un arī, jā, tieši kā jau tik minēts, ka ir daudz lietas, ko mākslīgais intelekts nespēja izdarīt tik labi kā cilvēki. Un ir citas, ko spēja izdarīt labāk un vērtīgāk un jaudīgāk. Es zinu, ka daudzi gados vecāki cilvēki, viņi domā ārprāts, ārprāts, tagad mašīnas pārņems pasauli un cilvēkiem vairs nebūs darba un tas viss izklausās ļoti biedējoši un traki. Vai jūs varat nomierināt šos te cilvēkus vai arī jums tomēr tas šķiet biedējoši? Nu, tā ir, kā līdzīgi kā cilvēki, jūs mākslinieki šeit, jūs zināt, kad kaut kur pirms 100 gadiem bija cilvēki, kur bija portretu taisītāji vai neka zīmēja tur katram cilvēkam portretu. Tagad mums ir visi rīki pieejami, ka mēs paši varam savu taisīt portretus, fotografēt. Tajā pašā laikā vēl joprojām ir profesionāli fotogrāfi, kas daudz pelna naudu.
Un es domāju, ka visos laikos vienmēr ir kaut kāds procents maziņš mākslinieku, kuru var nopelnīt ar to savu iztiku. Nav tā, ka visi mākslinieki spēj nopelnīt iztiku, un tas būs, man liekas, arī nākotnē. Un runāju par tām profesijām, iedomājies, mums ir tie smagās mašīnas braucēji, mēs viņus tagad tur visus automatizēsim. Bet tajā pašā laikā nebūs tā, ka viss būs pilnīgi automatizēts, būs tāpat visticamāk vēl pārskatāmā periodā ir kaut kāda grupa cilvēku, kas sēž un pārņem tās situācijas, kur ir problēmas. Nu pat bija Igaunijā, tur braukā tie mazie staršie robotiņi, kas vēda produkts, tur arī ir viņi pārsvarā autonomi brauc, un tad ir problēma, tad tur pieslēdās un atrisina. Un tad mums ir reāli no 100 darbiniekiem palika 5 darbinieki, viņi visi tur sēž. Un tie pārējie 95, ja viņi grib turpināt strādāt tā kā mazapalgot darbu, tad būtībā ir tā lieta, ka ir tiem visiem modeļiem ļoti vajag datus un tīrus datus, un tur ir vesela industrija jau attīstīsies ar datu marķēšanu, tīrīšanu un tā tālāk. Es pieļauju, ka nākotnē arī cilvēki, kur mazāk tehnoloģiski spējīgi, būs tā kā darba aģentūras, kur cilvēks, kurš īsti nemāk visu tur atrast internetā, viņam parāda, kur apsēdies šeit. Nomarķē šitos datus, izdara to, dabū naudu, var nopelnīt, iztikt. Nu tā, ir daudz visādas pieejas, kur es domāju, būs darbs. Jā, man šeit es pilnīgi piekrītu, ko kolēģis teica, bet mākslīgais intelekts droši vien atņems kaut kādas profesijas, bet tāpat laikā, es domāju, radīs jaunas. Un arī varbūt šie mazāk kvalificētie darbinieki, nu, viņi būs vajadzīgi tāpat, tā visai datu atlasē. Un, tā kā, nu, pilnīgi visu darbu neatņems, kaut kas var ir pamats mūsmiņš šeit. Nākotnē mākslīgais intelekts ievērojami mainīs darba tirgu, un tas jau ir sen zināms fakts, kā arī mēs nu pat to izrunājām. Kas jau notiek un nākotnē notiks ar mākslas darbu radītājiem un satura veidotājiem? Kā mākslīgais intelekts ietekmē kultūras un radošās nozares? Es varbūt, jā, par tādām radošām runājot, tieši nesen patiesībā lasīju, ka viena no lielākajām šīm stock attēlu platformām Shutterstock ir tikko ieviesuši risinājumu, ka viņi piedāvā lietotājiem pašiem izveidot attēlus, izmantojot to saukto tekstu image algoritmu, kas pavisam nesen parādījās ziņās, tas dalīja viens no tiem algoritmiem, kur tiešām tu ieraksti šo tekstu kaut kādu aprakstošo fragmentu, teiksim, dāma ar gariem matiem uz tādu un tādu fona, un algoritms spēja uztaisīt, nu, tiešām fotorealistisku attēlu, brīnišķīgu, nekādu problēmu. Un tagad šis ir ievies šajā Shutterstockā, un, nu, tur ir paredzams, ka ļoti lielu procentu tieši no šiem stock attēliem varētu uzticēt mākslīgā intelekta radīšanai. Un tad, jā, tur ir ļoti lielas diskusijas, ko tad, protams, tie cilvēki dizaineri, fotogrāfi darīs, bet es domāju, ka tas viss ir godīgi, bet man šeit, kā jau iepriekš minējām, tā radošā lieta, kas tiešām ir tas, tā māksla, ja tā to var nosaukt, es ļoti šaubos, ka mākslīgais intelekts to jebkad drīzumā pārņems, jo tur vajag kaut ko man šeit bišķiet vairāk, nevis tikai tehnisku spēju precīzi attēlot to, ko lietotājs grib. Bet kā tātad intelekta radīts mākslas darbs, kādas ir tās galvenās lietas, ar ko viņš atšķiras no cilvēka veidot mākslas darbu? Arī ieskicēt, ir īsi tikai ātri, ir tie ģeneratīvie modeļi, viņi tiešām spēj radīt jaunas lietas, unikālas kombinācijas, jo, piemēram, arī, ja tu atrodi jūras krastā, tur, piemēram, dzintaru vai kaut kādu koku vai akmeni, viņus, piemēram, pārdod kā mākslas darbu, ne jau tu, viņi izveidoja rotu, viņš tur bija. Un tev, piemēram, tajos modeļos ir tā, ka tev, piemēram, tur sadalīts ir tur Rembrandts, Van Goghs, tur Da Vinci, Purvīts, viss tur tā kā dati, nu, visi tie attēli, vai ne? Un tad tur ieliec punkti, jebkurā vietā starp tur visur, un tev būs kaut kas unikāls, jauns, tāds tajās visās vietās, bet tur ir limiti robežas, tur ir no tā viena līdz otram māksliniekam, nekad tu neizeji ārā no tām robežām, tur varbūt parādās tas aspekts, kas ir, par ko jūs mēģināt definēt, kā, kur ir tā cilvēka vēl tā nians. Kā jums šķiet, vai pienāks tāds brīdis, vai mēs pieredzēsim to mirkli, kad mašīna spēs labāk radīt mākslas darbus vai dziedāt labāk nekā cilvēks? Man liekas, labāk sliktāk ir ļoti subjektīvi jēdzieni, un man liekas, tā mērākli ir katram sava, un kas varbūt man liekas, ka, es nezinu, ka mākslīgais intelekts šobrīd nespēja radīt darbus, kas man liekas baudām, varbūt kādam citam ir pilnīgi pretējs viedoklis. Es domāju, tas ļoti subjektīvi, bet jā, es domāju, tas brīdis varētu pienākt, bet, kā jau tik iepriekš minēts, mākslīgais intelekts nav vismaz pagaidām spējīgs radīt kaut ko pilnīgi jaunu. Un tur iztrūkst cilvēciskais faktors par empātiju, par kaut kādu dažādu kontekstu apzināšanos, kaut kādām emocionālo pusi. Par emocionālo pusi
varētu arī mazliet oponēt. Mēs četrus gadus gan publicējam, gan taisam emocionālo inteliģenci, mākslisko intelektu. Viņi arī var īstenībā, mums ir tā platforma, ir tāda, ka tev zvaniem, ziniet, ka zvanat, saka, ka tev zvani ierakstīs, lai uzlabotu kvalitāti. Mēs esam tie, kas uzlabojam kvalitāti, mēs atrodam uzreiz visus zvanus, kur ir dusmīgā tanta, mēs atrodam visus zvanus, kur nebija empātija, kur ir bēdīgs cilvēks un pretī cilvēks tikai bliež savu un vispār nejūt to, ka vajag var arī pieskaņot savu balstu toni. Tikai to var aprakstīt, nav jau tā, ka to nevar, bet man liekas, ka cits aspekts ir tas, ko tu mēģināji pateikt, ne tieši tā empātija, bet personība. Iedomājies, ja tu tagad tas mūzika, kas tev patīk, tu viņu klausies vai ne, un tad tu pēkšņi vienā brīdī atklāji, ka tas nav cilvēks, bet to ir kāds ģenerējs, vai tu viņam pēc tam turpinās tā kā fanot par viņu. Tur nav kaut kas, viņš nav tā kā tavs līdzgaitnieks, viņš nav kaut kas tāds, ko tu saproti, tā kā viņa to dzīves gājumu un tā. Un tas nav tikai par to rezultātu un tā. Tā laikā, ja tev patīk, tad klausies. Jā, varbūt tad ir interesantāk. Jā, bet vai tu es laikam fanos? Neklausītos. Bet te man šeit instants piemērs Brian Cino pirms dažiem gadiem tika izdots viņa albums, un albumam klāt nāca apps, un šis apps, izmantot mākslīgo intelektu, principā šo albumu radīja no jauna, tā, ka viņu varēja klausīties bezgalīgi. Tur bija bezgalīgi daudz variācijas, bet tas ir tīrs mākslīgais intelekts, kurš ir it kā no Brian Eno iespaidojies. Un interesants jautājums, jo šeit Brian Cino brīnišķīgi, bet šis darbs ir mākslīgā intelekta radīts. Bet, tāpēc nav tā, ka es viņu tāpēc neklausīšos, vai man viņš nešķīs gana labs, ka tas ir tīrs mākslīgais intelekts. Tur man šeit ir kaut kā tā miedarbība starp mākslinieku radītāju un šo tehnoloģiju mākslīgā intelektu, rezultāti baigi forši var būt. Tas paplašina tad tos rāmjus, jo tad tev ir mākslinieks, tad mākslas rāmjus. Jā, viņš iedod to impulsu varbūt. Tālāk aizvirst. Jā. Tev aizved līdz robežājiem, tad tu tālāk var iet tālāk. Paplašina to robežājiem. Kāda ir jūsu radošā pieredze un līdzinējā miedarbība ar mākslīgo intelektu? Un kā jūs raugāties uz savu nākotni un mākslīgā intelektu ietekmi uz tieši jūsu radošo darbu? Priekš manis es veidoju darbus, kur viss sāks ar ideju, un tad es piemeklēju līdzekļus, kā to īstenot. Un līdz šim es esmu strādājusi dažādiem algoritmiem programmām, bet es to neesmu izrādījusi plašākai publikai, cimēr palicis tādā hobiju līmenī. Man liekas, tāpēc, ka es izmanāsmu atradusi kaut ko tādu, kas man līdz galam apmierinātu, tā kā es meklēju. Es varētu piekrist. Es esmu daudz programmas mēģinājusi izmantot, bet katru reizi secinu, ka nē, nebūs. Un tā viņi tiek atmesti. Viņi ir neinteresanti, neoriģināli un galgalā nevar radīt to, kas man jau ir prātā. Tātad vislabākais, kas varēs radīt to, kas man ir prātā, ir es pati. Man gan laikam pretēji. Es pats nāku no diezgan tehnoloģijām un tāpēc mākslīgo intelektu jau mums kādu laiku sāka eksperimentēt ar kaut kādiem pašrakstītiem algoritmiem. Man šķiet, ka Rīgs ir brīnišķīgs, ir vairāk darbu, kurus mēdojas tieši ar mākslīgo intelektu radītiem attēliem. Un šobrīd iesācu strādāt pie tāda projekta, kur lietotājs reāli laikā varētu ietekmēt šos uztrenētos neironu tīklus un ietekmēt, kā tiek radīti attēli. Šobrīd man šķiet, ka varētu kaut kas ļoti interesantā sanākt, jo tur ir tieši šeit tā dzīvā miedarbības ar to cilvēku autoru un to mākslīgo intelektu. Un, tā kā, es personīgi tajā redzu baigo nākotni, un man tas šķiet kā tiešām brīnišķīgs rīks, kuru mēģināt, kuru izmantot un ar ko tā kā varbūt pētīt arī kaut kādu mūsu vispār miedarbību tehnoloģijām. Jā, māksliniekiem liekas nākotnē vairāk būs iespēja radošumam fokusēties un mazāk uz savu to spējām. Iedomājies, ja tu esi tur gribi muzicēt vai ne, tur spēlē ģitāru, un tad tu ir baigais radošums, un tev tikai pašam patīk, bet citiem nepatīk, ka tu nemāk trāpīt pa notī, un tad tev, pieņemsim, uzliec tur pedālīt, ieslēdz, un viss izklausās perfekti, ja tu tur pat trījām netrāpi un tā tālāk, tad, Tas varbūt beigās arī paplašina tos radošanu robežas. Kā ir, ja cilvēks sadarbojas ar mākslīgo intelektu, tad kurš ir autors? Mākslīgais intelekts vai tomēr tas cilvēks, vai kā to vispār var nodefinēt? Tur šeit pirmkārt atkarībā, ko tieši no mākslīgā intelekta izmanto, kādus rīkus, kādus algoritmus, bet... Piemēram, tas, ko tu stāstīji par to mūzikas albumu. Tur jau man šeit skaidrs, ka tas bija Brian Eno mūzika,
kuri tālāk tiek izlaists ar neironu tīkliem, un šie neironu tīkli spēja radīt jaunas kombinācijas šai mūzikai. Tad bez šīs Brian Eno mūzikas nekas tur nebūtu. Līdz ar to es teiktu, ka tas ir tīri Brian Eno ir autors, bet papildus tam tiek izmantot šis mākslīgā intelekta rīks. Citādāk varbūt ir ar to, ko jūs minējat, to tekstu imidžu algoritmiem, kur ierakst frāzi un mākslīgais intelekts uzģenerē attēlu. Nesen bija arī, es aizmirsu, kā tā konkursa sauca, bet bija Amerikā viens mākslas darba konkurss, kurā pirmo reizi uzvarēja mākslīgā intelekta darbs, un tur bija arī liela ažitāža sacēla, jo kā tad tā, kurš tad ir autors, tas taču nav cilvēka darbs, bet tā arī viss noklusa. Un jā, tas jautājums ir, es nezinu, kurš ir autors godīgi sakot, jo tikpat labi autori varbūt tieks uzrakstīt to mākslīgo intelektu. Es mazliet tikai velkat uz to, ka tā ir kā kaut kāda pašapzinīga būtne, bet tas reāli rīks. Un beigās tas autors tu esi tu, jo tu no tiem visiem kandidātiem, ko viņš to parāda, tur 100 dažādas variācijas un no tā teksta, ko tu izdomāji, tu biji tas, kas izvēlējās un viņu vadīja tajā virzienā rīku, kur tu gribēji. Tu nepaņēmi vienkārši uz dūlo kādu. Un, ja arī uz dūlo tu paņēmi, tad tas būtu... nu, tad būtībā autors ir tas, no kā bija tā datu kopa. Un tāds mans skatījums. Tad nevarētu daļais autors būt tas programmētais, kas uztrenēja to mākslīgu tas intelektu. Tas tur ir tā otra lieta, ka daļai tie ir autori, tāpēc, ka viņi uzrakstīja šo algoritmu. Un nu jā, man šeit bieži cilvēks paliek kā kurators drīzāk, tā kā viņš izvēlas, okay, šis ir labs, šis ir labs, šis ir labs, šos mēs ņemsim tālāk, bet... Nu jā, tur tā cilvēka loma ir, jā, tas ir jautājums. Man liekas, pirms vairākiem gadiem Teitā tika izstādīta Londonas Mākslas muzejā, tika izstādīta mākslīgā intelekta glāzna, un man liekas, ka tur tika pierakstīts pilnīgi visi, kas piedalījās procesā kā autori. Vai jums šķiet, ka piemēram tāda profesija kā sociālo mediju satura veidotājs vai šo varētu aizstāt mākslīgais intelekts? Es teiktu viennozīmīgi nē. Tā. Tikai tāpēc, ka manuprāt, tas ir ārkārtīgi smags darbs, sarežģīts darbs, kur tev ir ļoti labi jātaust sabiedrības sentimentu, notiekošo, aktualitātes, un tad vēl pašam ir jāizved cauri savu tā konta filtru, lai saprastu, kas ir vispiemērotākais veids, kā uzrunāt savu sabiedrību, savu auditoriju. Un es nevaru iedomāties, kādā veidā mākslīgais intelekts to jebkad varētu darīt. Ja mākslīgais intelekts nevar šobrīd uzrakstīt priekš maniem pieņemošu rakstu, kādā veidā viņi varēs vēl visu šitās tās sabiedriskās nianses ņemt vērā. Un tad vēl tās formas ir tik dažādas. Man liekas, Evaldam ir ko teikt. Cieši zinu, ka ir uzņēmumi, kas strādā ar sociālā mediju saturu, kas taisa lielas platformas atkarībā. Nu, tieši automātiski ģenerēta attēlu, automātiski ģenerēts teksts. Un skatās uzreiz, kur, tāpēc, ka tur ir vēl viena nianse, ko jūs varbūt cerams arī, mēs pieskarsimies, ir, ka tā sociālā mediju platformas arī nav tas, ko jūs domājat. Viņam apakšā ir mākslīgais intelekts, kas saturu uzvelk augšā, un tad tev pat tas saturs varbūt cilvēkam nav tik interesants, bet tas saturs apmāna algoritmu, un viņš nonāk priekšā, un tad viņus klikšķina uz viņu, un tad ir sasniegts rezultāts. Nu, tā notiek reāli. Tad vēl par tiem sociālajiem tīkliem ir... Viņas pašlaik viņi noalgojuši ir īstenībā daudz ļoti izcilus prātus mākslīgajā intelektā, un tas viss ir jau ir ar dažādiem mērķiem, ir ar to, kad viens ir, kad tajās platformās viss ir optimizēts, lai tā uzmanība noturētu pēc iespējas ilgāk, otrs, lai tu īstās reklāmas, citreiz cilvēki domā, ka viņi noklausās telefonu, tāpēc, ka viņš īstās reklāmas rāda, un viņi tev varbūt pazīst labāk nekā tu pats sevi. Un tad trešais ir, kas arī mazliet biedējoši, ir tas, kas saistībā vairāk ar Jūliju, ir tas, ka tas saturs, jo viņu mākslīgais intelekts var iekodēt tā, ka viņš var saprast, ka šis teksts ir ļoti līdzīgs šim, tas ir tas, tad tur citiem veidā un tā tālāk. Attiecīgi moderators ir kļuvis tā kā par karali. Viens moderators var ietekmēt reāli sabiedrības domu, iedomājies, tev parādās kaut kāda ziņa, moderātoram pateikt šī slikta ziņa, tur ir algoritms aizsūta uz to, lai šo ziņu, kas mums nepatīk, parāda cilvēkiem, kuri raksta apakšā, tu nepareizi domā, tas šies visi ļoti slikti, un tad ziņa, kas sakrīt ar manu politisko viedokli, čing, visiem, tu pareizi nu pat domā, tā vajag domāt, iedomājies, kāds spēks no visam apakšā ir, un tas ir... Tas viss būtu iespējams tikai mākslīgo intelektu, jo tam nevar pielikt cilvēku pie katra cilvēka, kurš skatās visu, ko viņš dara, bet mākslīgais intelekts to var izdarīt. Un pagan, tas jau tā kā notiek. Nu, mēs redzēsim, cik daudz Ilons publiski parādīs, bet daudz kas notiek, jā. Ja.
Esam atpakaļ studijā un pie manis joprojām četri brīnišķīgi viesi un šī ir raidījuma noslēdzošā sadaļa un šoreiz mums nebūs tāds kā radošais izaicinājums, bet varbūt aicināšu padalīties savus viesus ar kādiem smieklīgiem atgadījumiem, kas saistīti ar mākslīgo intelektu un Evalds stāsti tev esot. Nu jā, es ceru, ka man matemātiķi smieklīgi atgadījumi būs kādam arī vēl smieklīgi, bet nu labi, tad man viens tur pēdējais bija tas, kad mēs savā tajā pitch patterns platformā tiem zvaniem, mums ir tāds pitch bats, kas pievienojās klāt zvaniem Zoomam un tā tālāk viņš visu ierakst un visu tur nu, analizē visu pilnībā. Un mums vajadzēja dizainers, gribēja uzīmēt viņam tā kā bildīt, un viņš ir arī ļoti foršs dizainers, tāds raita super, kāds zina. Un viņš, viņš skatīšu dalī, izmanto, lai idejas ģenerētu, un viņš tur ieraksta, mums vajadzēja, ka tas sixpants nav pievienojies šatam sixpants guļ, ja? Un tas dalī uzģenerēja sixpants, kas šitā te horizontāli guļ, ar acīm cietu, smaida un zēzē, un arī un neviens nebija uz leju, jo sixpants neguļ šitā, viņi visi guļ uz augšu tā. Un tas bija nu, tāds diezgan interesants efekts, ko tu var dabūt, kad nu, tas modelis saprot, ko nozīmē sixpants, viņš saprot, ko nozīmē gulēt, bet viņš nesaprot, līdz galam nebija tādi paraugi pietiekami daudz. Tāds bija gadījums. Tad mums tajā pašā pitch patterns platformā ir nu, piemēram, iedomājies, tur aģenti zvanās, un tur, piemēram, ir uz pārdošanu, un mēs atpazīstam, tur, piemēram, problemātiski zvanas, un tad, piemēram, atrodam zvanas automātiski, kad neskā pēc vienam pārdējiem baigi veicās, viņš visu laiku ir noklozovis, un izrādās, ka bet tie zvani ir ļoti netipiski, viņi visi tiek flagot, nu, kaut kas nav kārtībā. Un tagad tas mākslīgs intelekts saka, ka tur kaut kas nav kārtīgā, un tad mēs paklausamies, pastāmies, kas tajā zvanos ir. Viņš vienkārši visiem zvana un saka, ā, es jau piekritu pirkt pagājušu nedēļu, ā, jā, viss ļoti labi, lai jums izdodās, yes, closed. Un ja viņš vienkārši bija, kāds viņam bija iedevis nepareiz, nu, to zvanu sarakstu, un neviens, nu, tādu kļūdu pats varbūt negrib atzīt tur, un var kārtīgi iekasēt, un to var tādu satrast. Tas bija tāds vēl gadījums. Tad vēl pirms tam mēs taisījām tādu aplikāciju Asja, Closer to You, un tad bija, tur bija arī emo, tur ir vēl viņi jau strādā, viņi tur ir daudz Amerikā subscriberi, tur tā kā dod tēmas, par ko pāriem runāt, nu, kas tā kā, piemēram, uz randiņu aizēja, nezinu īsti, ko darīt, tad tev ir tāds, piemēram, tēma kartiņas ir, bet tev šajā gadījumā dod tēmas, un tās tēmas ir īstenībā ļoti labas, jo, iedomājies, ja tev tur 100 tūkstoši cilvēki ir lietojuši, viņas viņi tur ir notjūnējušās jau ļoti labas tēmas, ir ritīgi foršas sarunas. Un bet tas, kas tur vēl tā komponenta, mēs no sākuma ielikām, ka tur emocijas rāda, mēs tagad to esam, man liekas, noņēmuši nost, mums tikai rāda, ja kaut kas pozitīvs ir, bet no, tur notika tā, ka pāris apsēžās un sāk izbaudot aplikāciju kā ieroci, tīpēc tur vajag apstāst, aha, rekurs, tu biji dusmīgi uz mani 40 reizes, tad es galīgi nestrādāju, tā kā vajadzēja, tā kā tas bija tāds praktisks piemērs, kā neizmanto to tehnoloģiju, bet nu, tā paša tās tēmas, tas bija forši. Un tad vēl kāds piemērs ir vispār no tiem datiem kā tādiem. Nu, piemēram, ja tu kaut kādus datus iebaro, tad tas arī rezultējās ļoti, nu, uz to, kas tev beigās būs. Tu nevar tā kā iebarot viens dats un cerēt, ka kaut kas cits būs. Un tur ir tāds slavens piemērs, kad tāds Pascal Vok datu kopu, un tur ir tāda viena sieviete, kas visu laiku fotografēja zirgus, un viņa apakšā visu laiku parakstījās, ielika savu parakstu bildē. Un tad viņa apmācīja to modeli, kas tur atpazīst zirgus, suņus, vēl visu kaut ko, un pēc tam to modeli vienkārši parāda bildi, kur ir automašīna apakšā parakstīts, un viņš domā, ka tas ir zirgs. Vai jebko citu parāda, tur būs apakšā, jo tas mākslīgais intelekts strādā pēc principa tā, it kā iztāvojas, kad ūdens izlīst no kaut kur no kalna, viņš tā kā par nu, zemāko rezistenci, vai piemēram, ka zibens spēr, viņš iet tā kā par zemāko vājāko pretestību, un viņš matemātiski arī tāpat strādā. Ja visvieglākais veids, kā saprast, ka tas ir zirgs, tur ir paraksts apakšā, zirgi ir dažādi, paraksts ir vienāds, viss, tad tā ir tā sieviete. Un tad, nu, tur parādās tas efekts, kad tas mākslīgais intelekts nav tāds bulletproof, viņš vienmēr tur ir visādas niedas. Viņš netiek galā, tāpēc ir vajadzīgi cilvēki. Ar jums kopā biju es, raidījuma vadītāja Kato, un pie manas studijā viesojās mākslīgā intelekta pētnieks Evalds Urtāns, jauno mediju mākslinieki Sabīna Šnē un Jurģis Peters, kā arī satura un tekstu veidotāja Julija Gifford. Šis bija noslēdzošais raidījuma Latviešu radošās skatuves raidījums, un lai jums brīnišķīgs rudens un gada noslēgums, un es ļoti, ļoti ceru ar jums tikties jau nākamajā Latviešu radošās skatuves raidījuma sezonā. Atā!